solītais skats pa logu. Ir diezgan ilgs. Es atrodu, mēs ir kā 12. Stāvā stāvu nokāpām zemāk. Bet es realitātē nofilmēšu braucienu ar liftu, jo... Un es viņu vēl pātrināšu, jo brauciens liftu ir ļoti, ļoti lēts. Čau. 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 Vakardien izgāju ārā no savas viesnīcas vai hotels vai kā to nosaukt. Izmetu pāris lociņas apkārt rajončikam, paskatīties, kas un kā notiek. Un sapratu to, ka groči es nezinu, kā tik pāri ielai. It kā Luksofors ir zaļais, it kā var mierīgi iet pāri. Bet tā pašā brīdī... Rekurūt, ir Luksofors, bet es pat nezinu, vai es redzu tik tālu. Luksofors ir, un it kā viņus pat ievēro cilvēki. Nav nemaz tā, ka te neiet neviens pāri kaut kā. Rekurūt, mūs arī... Jā, davai. Nu nav tā, ka te neievēro Luksofors, nu pavisam nav tā. Protams, es varu pāriet pāri, ja es jūtos droši. Tu ej un skaties, lai tu neuzskrien citiem virsū, jo citi rūpēsies tieši par to pašu. Jā. Ietvis gan viņiem te tādas, es teikšu, vakar jau piefiksēja. Nosacīti ietvis. Kā mēs redzam, vienkārši. Mašīnu tur nolikt, mašīnu šeit nolikt. Viss. Tāds pirmais gājiens pa lielam. Vismaz pa dienu. Vai brauc. Man tāds sajūta, ka esmu nonācis kaut kādā vēstniecību rajonā, jo ik pa brītiņam ir čaļi būdiņās. Nu, precīzāk sakot, tā kā sargi, tā kā policijas uzraugi. Un... Ā, jā, točin. Singapūras vēstniecība, tur beigumā liekas Ukrainā kaut kas. Atbalsts Ukrainā. Tad es sapratu, jā, ka te ir kaut kāda vēstniecība rajoniņš. Ko darīt tiem tālāk?
šīs labs prikals. Pirmais, man liekas, piemineklis, ko es redzu. Jūs neticēsiet, jūs vienkārši neticēsiet. Godīgi teikšu, es nezināju, ka viņš šeit ir. Es pat neiedomājos apzināti, viennozīmīgi nenācu. Mana doma viennozīmīgi nebija. Pirmo pieminekli un manā dzīvē lielāko par godu šim cilvēkam es, jā, skatāmies. Šis nebija apzināti tiešām, bet labs. Ļoti daudz, kur es redzu šito simboliņu. Ļoti daudz, ļoti daudz. Kā jau komunistiskā valstī, es tā saprotu, ja? Pasūtīju mango koktēlīti un brokastīs droši vien endīšu augļu salātus. Rītu nesākšu ar viņu ēdienu, vēl neesmu neko pa lielam provējis, izņemot vakardienu nopirku mums labi zināmo roltonu. Nu, tur viņiem gan viņš savādāk izskatījās, bet nē. Tā slavenā ieliņa, kur brauc cauri vilciens. Pilns ar turistiem vienkārši. Visi gaida vilcieni, bet šodien vilciens jau vairāk nebūs. Vismaz es, cik es redzēju sarakstu. Tad darba dienās viņš tur kaut kāds 5 reizes, brīvdienās viņš ir vairāk. Daudz te apčakarē to, ka viņi sēž un gaida un nekas viņiem neatnāks beigās. Nabaga turisti. Pēdējā sieviete pateica to, ka pēc 25 minūtēm būšot it kā vilciens, bet nu, man internets teica bišķi savādāk. Redzēsim, piekāpsim pēc 25 minūtēm, redzēsim, vai būs vilciens vai nebūs. Es jau jūtu, ka nekā tur nebūs. Tāds iekšējs čuis. Jā, viņi karači musarmenti pa logārā maisiņos, un tad tur brauc kaut kas un sētnieki vai kas tur savāc. Tas tā interesanti. Neierasti, man vismaz likās. Kā vakarā var normāli pa ķobi norauties. Es braucu šeit, man bija jautājums, vai šeit ir baloži. Lūdzu, man atbild, es nezinu, protams, vai jūs redzat, bet tur zariņā sēž baloži. Baloži ir šeit.
Come on. Okay. Bye. Yeah. Sorry. Okay. Come on. Droši ir pirmajā vietā. Visi vadi vaļā. Tāpatās arī šeit. Lietas gadījumā šitas pasargās no izsavienojuma. Labrīt. Diena. Trīs vai divi. Izdevās man paēst vietējo paičonu. Bija diezgan garšīgi. Samaksāju gandrīzēs pusi mazāk nekā Latvijā, ja būtu ēdis. Viņš trīs ar kapēkām, viņš divi vistas gabaliņi. Kola, svaigs gurķis, sēci grib. Un nopirka arī pāris kreklus, cepuri, ķemi, oriģinālās Ray-Ban brilles. Garantēju, kad oriģinālās. Nenofilmēju to visu, jo baigi sarežģīti ir staigāt, tur viss tik skaļš. Un cilvēki tādā barā ir, ka man liekas, ka pašam ir grūti to visu izdarīt un jā, vieglāk ir, kad ir nav kamera rokās, tu vienkārši šeit dari lietas, izdari un viss un nekas. O, pirmais negadījums, kur es redzu, viņi saka, ka viņi nekļūdoties, reku bija, es ceru, ka fonā nofilmējās. Apdrošināšana, apmaināmies, viss čil, braucam tālāk.
Jā. Tur mums ir jāiet. Klasika. Sapratu, uz adresēm.